esam gandarīti par vairāk nekā 600 novada bērniem un jauniešiem, kuri radoši rosījušies un iesaistījušies svētku aktivitātēs arī neierastajos pandēmijas diktētajos apstākļos. Tā par dalību dziesmu un deju ceļā saules vieteic madonieši. Lai arī pavisam citādāk nekā ierasts, 12. Skolu jaunatnes dziesmu un deju svētki tomēr ir un prieku rada. Mēs esam viennozīmīgi ļoti priecīgi, jo visu gadu nebija dejots, un tad pēdējie 2-3 mēneši bija tādi, ka jaunāk beidzot uz mēģinājumiem un arī kā kuram disciplīna varbūt dažam bija pazudusi, bet tā mēs spējām un savācāmies. Varbūt tas nebūs ar visām tām tiešām iespaidīgajām emocijām Daugavas stadionā, bet mēs varam dejot būt kopā un satikt viens otru. Tajos deju svētkos, kur es biju, nu citas gadus, tur uzreiz varēju uz tādu ciešāku saikni starp visiem Latvijas dejotājiem, dziedātājiem un citiem ansambļu dalībniekiem. Bet tā kā šogad ir, tad arī nav nevainas, jo tāpat mēs visi kolektīvs esam kopā un tas rada arī to kopības sajūtu. Šis arī ļoti foršs veids, kā gūt to svētku sajūtu. Man ļoti patika šodien satikties un filmēt ar visiem saviem draugiem, jo sen nebijām satikušies jau no kaut kāda pavasara, tā kā bija ļoti foršas un pozitīvas emocijas. Svētki ir tur, kur esam mēs. Vēsta saules vies moto, kam pievienojas arī Aira Birziņa, dziesmu svētku vēstnesi Madonā. Es esmu priecīga satikt šodien madoniešus, priecīga redzēt daudzus bērnus ar spožām midzošām acīm, sajust to sirdsniņas pukstēšanu caur dejām, caur dziesmu. Es domāju, ka dziesmu svētkiem ir nākotne. Dziesmu svētki dzīvos tikmēr, kamēr tie dzīvos sirdīs. Sveicienus, kas tika piefiksēti un tiks nodoti video materiālā Rakstniecības un mūzikas muzejam topošās dziesmu un deju svētku ekspozīcijas vajadzībām, pārējai Latvijai sūtīja orķestru mūziķi, dziedātāji, dejotāji, teātru un folkloras kopu dalībnieki, kā arī kolektīvu vadītāji un pašvaldības pārstāvji. Šis laiks nav bijis viegls, to atzīst te ik viens, taču pat svarīgākais ir izturēt un saglabāt latvietim tik svarīgo iespēju dziedāt un dejot. Kolektīvu vadītāji ir bijuši brīnumdari, ir darījuši, ko varējuši, un šobrīd mēs arī redzējām, ka ir sabraukuši kolektīvu. Mazliet varbūt ir par ilgu tas laiks tā šķirtība bijusi, un bērniem pavisam, jo bērni dzīvo sajūtās, ja pieaugušais kaut kā var uzreiz tā atvērties, tad bērnam jāpiet laikam. Es domāju, ka cāļus skaita rudenī, un mēs rudenī redzēsim, kā ir patiesa aina. Man ļoti gribās ticēt, ka tie zaudējumi, traucējumi būs nelieli, bet pastāv bažas, ka, es domāju, būs diezgan daudz jāpieliek pūles spēks, lai kolektīvus veidotu no jauna. Jāslavē un jāpateicās visiem skolotājiem, vadītājiem, kas pie šādiem neparastiem apstākļiem noturēja možu garu, noturēja interesi un ar savu attieksmi, ar savu aktivitāti, ar savu šīs tradīcijas mīlestību nesa to līdz bērniem, līdz saviem audzēkņiem. Dziesmu svētki tiešām ir gaidīts notikums, un, protams, šis ir cits formāts un mazliet pat jāpierod. Es domāju, par tām sajūtām mēs varēsim runāt nedaudz vēl, lai tas nogulsnējās, bet es pieļauju, ka cilvēki ļāvā šim procesam, šim ieaicinājumam, jo tiešām pēc šī ilgā laika šiem gatavošanās 4 gadiem, kā arī šis pēdējais gads pilnā neziņa, nu ir gribējies tos svētkiem pielikt tādu punktu, lai varētu atkal uzsākt jaunu procesu, domājot par to, kad izdosies tajā tradicionālajā gaisotnē un sajūtā. Ja dziesmu svētku tradīcija ir gājusi cauri laikiem, dažādām politiskajiem režīmiem, tad es domāju, ka epidēmijai nebūs būt tai, kuram dziesmu svētku tradīciju pārtrauc. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.